Kopumā 61 jaundzimušais 15 gadu laikā ir atstāts 8 Latvijas glābējsilītēs, kuras atrodas pie slimnīcām Rīgā, Ventspilī, Liepājā, Jelgavā, Rēzeknē, Daugavpilī, Valmierā un Madonā. Tas nozīmē, ka 61 bērns ir izglābts no nāves, un tas ir daudz, saka projekta Glābējsilīte vadītāja Latvijā. Kāpēc bioloģiskie vecāki tomēr izvēlas bērna audzināšanu atstāt cita rokās, Glābējsilītes vadītāja saka, ka iemesli ir dažādi. Gan neplānota grūtniecība, gan nepilngadīgs cilvēks, kurš ir īstenībā vecāku ietekmē izvēlējies ceļu atstāt savu bērnu glābējsilītē, gan tas ir bijis pēc izvarošanas sieviete, kur ir ticīga, ir saglabājusi grūtniecību finansiālu apsvērumu dēļ. Glābējsilīte, tas zināmā mērā ir kā galīgais variants. Palīdzību var meklēt arī pie psihologa biedrībās Kalbes, kas nodrošina pirmo emocionālo un psiholoģisko palīdzību krīzes situācijā nonākušajām grūtniecēm un jaunajām māmiņām. Zvanot uz bezmaksas tālruni 116123, speciālisti ir gatavi bez nosodījuma uzklausīt un dot padomu, ko darīt un kurp vērsties tālāk. Gadās Kalbes saņem aptuveni 20 līdz 25 zvanus, kas saistīti ar grūtniecību. Šie 20–25 zvani ir it kā maz, ja, jo citās tēmās mēs saņemam daudz vairāk zvanus. Es varu teikt, ka mēs aptuveni gadā saņemam ap 8000 zvaniem. Ja, tad šis procents ir ārkārtīgi mazs. Ja. Bet tas nebūtu nenozīmē, ka grūtību nav. Ja, kad sievietes noteikti ir pārdomās, noteikti jūtas grūti, bet viņas nezina, vai nav drosmes, vai ir bailes, vai neatpazīst sevi šīs vienlaicīgi šīs grūtības un nevēršas pēc palīdzības. Tomēr bērni bez ģimenēm joprojām ir problēma Latvijā. Kā liecina adopcijas reģistra dati, šobrīd savu ģimeni gaida vairāk nekā 1100 bērnu visā Latvijā. Un aptuveni 100 bērni gadā tiek adoptēti, taču uz kādu mērķi kopumā sabiedrībai ir jātiecas. Nebūt tik ļoti orientētiem tikai uz sevi, jo mēs pārāk skatāmies, vai mums viss ir labi, bet paskatīties pa labi, pa kreisi, vai arī mums apkārt esošajiem cilvēkiem ir labi. Varbūt vēl soli tālāk, vai kaimiņiem, vai nākamajiem kaimiņiem viss ir kārtībā, jo mēs esam tie, kas veido Latvijas sabiedrību. Un daļa sabiedrības, gan nevalstiskās organizācijas, gan privātpersonas ir gatavas sniegt emocionālo un praktisko atbalstu grūtniecēm un sievietēm ar zīdaini. Plašāka informācija meklējama babybox.lv. Aleksandrs Trauma-Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.